Re, viss ēters ir te! No šodienas Latvijā iespējams vakcinēties pret COVID-19 ar jaunajām vakcīnām, kas sola sargāt arī no vīrusa Omikron varianta. Ģimenes ārstu praksēs top saraksti ar to pacientu uzvārdiem, kurus vakcinēs pirmos. Katrā vakcīnas flakonā ir 5 vai 6 devas, un tas nozīmē, ka jāaicina pietiekami liels cilvēku skaits. Taču arī tie, kuri jau saņēmuši 2 vai 3 vakcīnas devas, nebūtu nav pārliecināti vai grib arī 4. Plašākais Kīncas reportāžā no skultas doktorāta Limbažu pusē. Ko tu domā par gripas vakcināciju? Nē, vajadzētu pie vienam. To es ne. Ģimenes ārsts Rēnis Siliņš katru pacientu, kurš ierodas vizītē, izvaicā gan par Covida poti, gan gripas vakcīnu. Pirmās 50 devas jaunās Spikevax jeb Modernas viņa doktorātā būs nedēļas otrā pusē. Vajag taču, nu, ja mēs neviens nevakcinēsies, tad būs dimba. Ja visi uzskata visur, kad tas ir vajadzīgs, tad nu, jārūpējas par savu veselību un es uzsos savam dakterim. Taču ne visi pacienti uzskata, ka šodien jāatkārto vakcinācija. Vitamīnus un visu esmu lietojis, dārza ogas, visādas, kazenes esmu atēdusies, jo man viņi ir ļoti daudz, zemenes. Es uzskatu, citronlianas ogas drīz būs dārzā. Tā kā vīnogas ir. Es uzskatu, ka man nevajag. Pagaidām nē. Viss pagaidām pietiek. Jūtos labi un skaidrs uz priekšu. Jā. Bet pirms tam vakcinējāties? Jā, 3 reizes. Šoruden vakcinācija pret Covid ir brīvprātīga. To noteikti iesaka riska grupām. Arī šajā praksē pirmos potēs tos, kam apritējuši 65 gadi un cilvēks, kam ir hroniska skaitas. Te rēķina, ka tie varētu būt apmēram 800 cilvēki no 1700 pacientiem. Viņi paši nāk, viņi paši zvana, viņi grib sarakstā, viņi grib būt pirmie, viņi grib veikt pierakstīties šo vakcināciju. Tā kā mēs jau veidojam sarakstu no pašu vēlmēm. Ja izcili visi piekrīt un mēs izcili darbojamies, mēs to varam izdarīt nu, 2-2.5 mēnešos. Pacientus interesē arī tas, kāda reakcija gaidām pēc vakcīnas. To ārsts vēl nevar pateikt. Nu, pasaules pieredze rāda, ka blaknes būs līdzīgas un varbūt ka pat mazākas nekā iepriekšējās reizēs. Es nesauktu, ka temperatūra vai lokālas sāpes vai varbūt vieglas pietūkums vakcinātajā vietā, tai plecā parasti, nu, ka tā būtu nopietna komplikācija. Bet prakses māsa priecājas, ka šoreiz flakonā ir deva 5, ne 10 cilvēkiem. Bet tomēr 10, kam ir atzvanīt, vai var tikt, var netikt, bet 5 jau tulīt un tagad atbrauc. Arī aiz prakses durvīm domas par vakcinēšanos dalās. Vietējā bērnudārza darbinieces pirmās noteikti nevakcinēsies. Strādāju pirmskolas izglītībā, un tad redzēs, kā tur atļaus, kā neatļaus, cik tā un tā. Bet vispār esmu pret. Negribās. Nu, ja vajadzēs, varbūt, bet nu, īstenībā nepārāk gribās. Kāpēc? Tā kā negribās tās sajūtas, kas pēc tam ir? Nu, sajūtas pat nu, tāda nav pārliecība, vai tas tā kā palīdz, vai tā kā ne. Mums ir viss pilns iziets un vēl izslimots pa virsu. Un neskien, tā kā mēs esam par. Bet Renārs vēl pārāk mazs. Atā, Renārs! Viņi vairāk interesē, kad māma ļaus pašam stūrēt auto. Aiki Incelovs, Peršovic, Latvijas televīzija.